Re, viss ēters ir te! Rīgas Doma baznīcā šodien notika piemiņas pasākums komponistam Mārtiņam Braunam. Brauns mūžībā devās 24. novembrī, 70 gadu vecumā. Viņa devums un ieguldījums Latvijas mūzikā ir neatsverams. Maestro Raimonds Pauls atzīst, Brauna vārds mūzikas vēsturē būs rakstīts zelta burtiem. Stāsta Mārs Klūga. Respektējot Mārtiņa Brauna vēlmes, viņa bērns netika publiski izziņots un tajās piedalījās tikai tuvākie cilvēki. Plašāks, taču tik un tā ierobežots cilvēku loks, komponistu pieminēja šodien Rīgas Doma baznīcā. Atskanēja Brauna dziesmas, uzrunu teica mācītājs Ins Cālītis, savukārt dzeju lasīja aktieris Jānis Skanis. Mārtiņš bija ļoti labs, viņš bija arī... Nu, dūls, vienkārši dūls, un man liekas, ka māksliniekam tādam ir jābūt, ja viņš kaut ko grib sasniegt. Viņš nevar būt, nu, visu izrēķināt, visu saskaitīt. Tur vienkārši jāļaujas to, ko Dievs ir iedevis, to brīnumu. Tas ir jāatdod, un Mārtiņam paldies Dievam to izdevās izdarīt. Līdzīgi Brauna raksturo arī maestro Raimonds Pauls. Vispirms žēli, kad mēs šķiramies no lieliska muziķa, lieliska komponista. Ļoti interesanti cilvēki, ka viņi satikties. Vienmēr bija kaut kādi negaidīti pagriezieni, gan viņa izteikumos, gan attieksmē pret mūziku, pret vispār viss, kas notiekās. Jā, Mārtiņš bija Mārtiņš. Raimonds Pauls uzsvēra, Brauna vārds latviešu mūzikas vēsturē ir ierakstīts zelta burtiem. Un īpaši Brauna atcerēsies dziesmas Saule Pērkons Daugava dēļ. Ko es atceros savā laikā no teātra mūzikas, mēs viņu pirmo reizi dzirdējām un arī lēnā garā ieteicam šo dziesmu dziedāt koriem. Un tā viņa lēnām iekaroja savu tādu. Ļoti tādu spēcīgu vietu dziesmu svētku repertuārā. Es domāju, ka tas būs viņam kā tāds piemaneklis visam viņa darbībai. Lai pieminētu komponistu, šonedēļ katru vakaru dziesmu svētku estrādē Mežaparkā tiek atskaņotas Brauna dziesmas – Saule Pērkons Daugava, Daugaviņa un Dvēselīte. Lai gan Brauns ir devies mūžībā, viņa dziesmas estrādē turpina skanēt. Māris Klūga, Ivo Žepicks, Latvijas televīzija.